Šeit viss vienkārši valdības lēmums, ko mēs varam izdarīt, neko. Vienīgi, ka bija skaidrs, ka agrāk vai vēlāk tas notiks, bet mūsu asociācija namu pārvaldnieku cerēja uz to, ka tas būs 12%, nevis 21%. Nu, scenārijs aizgāja vissliktākais. Vēl kad tika lemts par iespējamiem likuma grozījumiem PVN sistēmā, bija cerības, ka valdība ieklausīsies namu apsaimniekotāju vēstulēs. 21% ir par augstu Latvijas iedzīvotājiem. Mazāk jau nebūs. Arī par ūdeni būs jāmaksā vairāk. Es jau saku, neviens nerunā, ka jāmaksā mazāk, kā iepriecinātu. Bet vairāk un vairāk, bet no kurienes paņemt, nezinu. Jā, dzirdēju. Kad visur ir ūdens dārgāks, ir tas dārgāks, ir tas dārgāks paļīt. Līdz šim ar PVN neaplika dzīvojamās mājas pārvaldīšanas pakalpojumu, jo to aizstāvēja Latvijas normatīvie akti. Tomēr šādu atbrīvojumu Eiropas Savienības regulējums PVN jomā neparedz. Rezultātā Eiropas komisija bija ierosinājusi pret Latviju pārkāpumu procedūru un sankciju par tiesību aktu nepiemērošanu. Šie grozījumi attiec tikai uz pārvaldnieka sniegto pakalpojumu, nevis tās augtējiem komunālajiem maksājumiem. Tomēr iedzīvotāju vidū jaunie grozījumi izraisa dusmas un sašutumu. Piemēram, Rēzeknē lielākā iedzīvotāja daļa saņem minimālo algu, un jebkuri naudas grozījumi rada vēl lielākas bažas par nākotni. Mēs par šo nezinājām, par ūdeni un kanalizācijas maksas sadārdzinājumu no augusta gan zinājām. Mēs, kad iebraucām savā dzīvoklī, vispār maksājām 4,25, tagad 24 eiro, tagad vēl vairāk par 16 kvadrātmetriem. Es strādāju viena, divi bērni un mazbērni, tas ir pārāk daudz. Nezināju, mums neviens nejautā un neko nesaka. Viņi algas sev palielina pa kluso, bet skolotājiem algas nepalielina. Rēķini un tā lielie, īpaši ziemā. Tad jāmaksa vēl par siltumu klāt un par... Jā. Un tad puslielie liekie 10 eiro, tā arī naudiņa? Nu, protams, nav jau Rēzekni. Nav liela alga, taču jā, praktiski visur maksā, izņemot domas darbiniekus, tur visur praktiski minimālā. Ņemot vērā, ka šobrīd aptuveni 10% no pilsētas iedzīvotājiem ir parādnieki par apsaimniekošanas pakalpojumiem, tad secināt, ka palielinot nodokļus pieaugs arī parādnieku skaits ir lieki, apgalvo namsaimnieka vadītājs. Kā saka, kurš nemaksāja, tas arī turpinās nemaksāt. Šogad mēs strādājam ar parādiem tā, ka pat vairāk iekasējam un cilvēki disciplinētāk maksā, jo salīdzinājumā ar visām pārējiem cenām apsaimniekošanas maksa jau nav tik milzīga salīdzinājumā ar apkuri un visu pārējo. Skaidrs, ka tie, kuri nemaksāja rēķinus, klāt iet PVN, tad dabiski parādi augsts, tas ir skaidrs. Nu šeit arī daudz atkarīgs arī no mums, kā mēs strādāsim ar tiem parādniekiem. Risinājums, lai atbrīvotu iedzīvoties no lielā nodokļa sloga, ir daudz dzīvokļu māju īpašniekiem veidot savus mazos apsaimniekošanas uzņēmumus un gada apgrozījumu nepārsniegt par 50 000 eiro. Finanšu ministrija aprēķinājusi, ka šī gada laikā 6 mēnešos no jaunajiem nodokļiem valsts budžets papildinās par teju 9 miljoniem eiro, taču nākamgad jau par 18 miljoniem.